Moderna izglītība. Kas tas ir? Agrāk mēs būtu mēģinājuši mērīt, kurā reitinga pozīcijā ir mūsu valsts un kā tur tas viss izskatās. Tagad tas viss ir izmērāms ļoti vienkārši. Mēs paņēmām piemēru no Strādiņa universitātes gluži vienkārši tāpēc, ka šis starptautiskums no tā vārda gan ceļojošiem studentiem uz Latviju, gan ceļojošiem profesoriem, gan dažreiz pat neceļojošiem. Proti, ka starptautiskums sāks jau pat tajā, ka nu jau, dāmas un kungi, apsveicu, Latvijas Republikā ir viena universitāte, kurā ir pat filiāli ārpus Latvijas un cilvēki grib mācīties tieši ar Latvijas diplomu, bet nu, tehniski un fiziski un varbūt par pārsvarā viņi pat mācīsies Vācijā. Ja domājaties, kāds viens, es nezinu, lēciens varētu teikt, ir noticis arī varbūt pat mums nemanot, bet tomēr mēs esam, man liekas, kopīgā starptautiskā apritē un tieši par to, kā tad šis mērās un kā tas viss sadarbojās šajā cirkulācijā augstākajā izglītībā un tā tad arī intelektā, vismaz šī kontinenta ietvaros un faktiski šajā redzījumā atklāsies, ka pat jau ārpus šī kontinenta robežām. Aigars Pētersons, Rīgas Strādiņa universitātes rektors, profesors, es jūs apsveicu, jūs esat jau otrreiz ievēlēts un tiešām ar aplausiem un sajūsmu pārvēlēts. Tā kā, paldies, gan jau esat šo procesu arī lielā mērā ietekmējis un virzīs. Jums plecu pie pleca ievlējiniece Rīgas Strādiņa universitātē, jūs esat ārvalstīs klīnisko studiju vadītāja, tad skaidrs, ka par medicīnu tā daļa ir jūsējā. Bet Māris Ginters, jūs savukārt visus ārvalstu reflektantus, ja tā var teikt, vadat, tātad atsevišķi tāda iekļaujoša nodaļa, kurā var nākt arī gan paraudāt, kaut kas nesanāk, gan, protams, noskaidrot visas detaļas. Nu, ko es jūs apsveicu? Tiešām, Pezrakungs, varbūt sākam ar šo neparasto mirkli. Ir jau gandrīz ierasts. Nu, Strādiņos tur katrs ceturtais ir no ārzemēm students. Bet tagad, ka Strādiņiem jau ir arī savu filiālu Vācijā, un tas skan tik tā, nu, tā vienkārši. Nu, tad štādē ir viena ēka, kur ir šiltīta virsū Rīgas Strādiņa universitāte. Jā, nu tā ēka būvējās un tā šiltīte būs, bet ja tā lielās kategorijās Rīgas Strādiņa universitāte šodien ir trešā lielākā Latvijas augstskola ar 9500 studentiem, 26% no mūsu studējošiem nāk no ārvalstiem. Katrs ceturtais, 26%, respektīvi 57 pasaules valstis. Tas ir katra ceturtā pasaules valsts? Mums ir knapi 200 valsts pasaulē. Jā, bet viņas sadalās nevienmērīgi, ja, jo ir aptuveni 40% no Vācijas, 47% no Skandināvijas valstīm, un tad ir viss pārējās. Klausieties, Skandināvi, kurus mēs, es nezinu, kaut vai tajā pašā skolu reitingā vienmēr apbrīnojam Somu kaut kādus krutos panākumus, patiesībā brauc pie mums mācīties. Jā, es gribētu teikt, ka Rīgas Strādiņa universitāte ir Vācu Zviedru augstskola, jo no Skandināviem atkal savukārt 38% ir Zviedrijas reflektanti. Un ko nozīmē modernā starptautiska atvērta Eiropas augstskola? Šo kvalitāti mēra pēc tā, kā absolvents spēj integrēties darba tirgu. Oh, jā. Cik tā studiju programma ir praktiska, un mūsu uzdevums ir mūsu vietējiem absolventiem ļaut integrēties darba tirgu Latvijā un ārvalstu absolventiem savās mītnes zemēs. Un līdz ar to mums ir tā nabas saite ar katru konkrēto valsti. Jā. Un ja mēs runājam par štādi, tad štādi ir faktiski šodiena. Bet vakardien, aizvakardien, mēs jau esam atvēruši vairāk kā 12 klīnisko apmācību centrus, 9 Vācijā, 2 Itālijā, Izrēlā, tagad arī Portugālē. Mēs plānojam atvērt arī Skandināvijas valstīs. Lūdzu, izskaidrot vēlreiz. Ko tas nozīmē? Agrāk es iekāpu trolejbusā un pabraucu 4-5 līdz, nezinu, Stradiņa slimnīcai vai Austrums slimnīcai, viņš tālāk jābrauc, ja, no universitātes. Un tur bija mana mācība bāze, tur bija mana profesūra, tur es, nu, tā kā apguvu. Tagad es kāpu lidmašīnā un braucu uz Portugāli. Jā, viņš brauca uz Portugāli, jo, piemēram, iestājoties Rīgas Strādiņa universitātē, visi šie studenti iestājās Rīgas Strādiņa universitātē. Jā. Tie visi mūsējie. Protams. Un tajā pašā laikā, izejot bāzes priekšmetus, sākās klīniku darbs. Jā. Un uz klīniku darbu mēs attiecīgi uz mūsu šiem te klīniskās apmācības centriem ļaujam braukt ārvalstu studentiem, kuriem ir attiecīgi valodu prasmes, un mēs arī respektējam viņu intereses, un tāpēc vācu studenti brauc uz Vāciju, kur viņi iedziet atsevišķus mācību priekšmetus, atsevišķus ciklus, bet, piemēram, štāde, ka viņi jau iziet vairāku gadu klīnisko apmācību, piemēram, Vācijā pie sava darba devēja, kur faktiski arī viņiem Vācijā ir 4-5 tūkstoši ārstu vietu vakances, aha. Un līdz ar to darba devējs, slimnīca,
izvērtē šo studentu. Viņš parasti ir ļoti labs students, jo mums uz vienu studiju vietu ir 3 līdz 4 konkursi no ārzemēm. Tas ir no Vācijas ļoti labs students ar ļoti augstu centralizēto eksāmenu atzīmi iestājoties ar mūsu zināšanām, kompetencēm, prasmēm, simulāciju tehnoloģijām. Un tālāk viņš atrod sev vietu rezidentūrā Vācijā, un pēc tam viņš iet strādāt uz šo slimnīcu, aizpildot kādu no viņa vakancēm. Un es domāju, te tā ķēde saslēdzās, jo mēs esam arī ļoti atbildīgi ne tikai ar Latvijas darba devējiem, bet šajā gadījumā arī ar darba devējiem ārvalstīs, un mēs respektējam šīs mītnes zemes, jo Izraels studenti brauc uz Izraelu, Itālijas studenti brauc uz Itāliju, Portugāļu uz Portugāli, šobrīd Skandināvija droši vien vērsies vaļā. Un tā ir tikai pirmā filiāle, bet mēs, protams, pētīsim, kāds ir šis te, nu, pirmais rezultāts. Mēs anketējam gan darba devēja, gan studenti, gan Ieva. Bieži vien dodās uz šo štādi, vai ne, lai mēs noteikti, kāds ir šis ieguvums. Un pēc tam mēs vērtēsim, varbūt, ka vēl ir divas, trīs, četras filiāles Vācijā vai Skandināvijā. Jā, bet, nu, Ieva, nu, es saprotu, ko nozīmētu, nezinu, ir augstskolas Latvijā, kurām ir tāds tīklojums ar viņu pārstāvniecībām būtībā pa Latvijas pilsētām. Ja? Tur, teiksim, Latvijas universitātei Kuldīgā, es nezinu, kam vēl kādam Rīgas tehniskajai visdrīzāk ir Liepājā, nu, tur loģiski. Bet tad tas tomēr ir tā filiāla vairāk ir tajā daļā, kad jau teorija ir apgūta, es pareizi saprotu, ja? Tad štādi nebūs tik liela kā Rīgas Tradiņa universitāte pati nekad, ja? Vismaz šobrīd mums ir plāns, jā, kad viss sākās pirmie 3 gadi teorētiski, tiek apgūta Rīgā, un pēc tam viņiem tiek dot iespēja praktiskos ciklus apgūt Vācijā, un arī ir kopš 20. Gada ir modernizēta programma, kas iekļauj ļoti garu prakses laiku, kas līdz tam nebija 17 nedēļas, un arī šo posmu var apgūt gan štādē, gan arī citās mūsu klīniskajās bāzēs. Bet tagad tur ir maza tomēr atšķirība. Klīniskā bāze man ir tā kā skaidrs. Tas ir ārsts, kurš ir superīgs profesors, profesionālis, viņš ir savā darba vietā, un viņš šo rezidentu ņem blakus un, nu, tā kā māceklim, māca, vai ne? Nu, tā ir praktiska apmācība vajadzīga, bet atvērt filiāli savai universitātei nozīmē arī ir kaut kāda daļa, ko šis students faktiski klausīsies jau varbūt pat vācu valodā, jo Stradiņa universitātei, saprot, lekcijas būtu bijušas angliski, vai ne? Angliski, jā. Angliski turpinās būt arī šīs apmācības, bet kas ir atvieglotais vēl studentiem un arī šiem ārstiem, kad pacients runā ar ārstu, viņam tā kā dzimtajā valodā, un tas palīdz šo izpratni padziļina, jo, ja viņi palikt Latvijā, tad, protams, Latvijā ārsts runātu, stāstītu šim studentam angliski, bet tāpat tās iztrūkst tā daļa, kad, lai labāk izprast un rastos. Kaut kādā mērā tas ir arī par kontroli. Jūs negribat pazaudēt tos studentus, kuri varēja taču teoriju apgūt, dabūt to pirmo diplomu ne šeit, Rīgā, un tad ar to diplomu, jūs sakat, augstas klases novērtētu, dotos nu, uz Vāciju rezidentūrā, pilnīgi, tā teikt, sākt atsevišķas attiecības. Tas ir, nezinu, labāk no studentu viedokļa, laikam, tā plūsma. Tu esi piederīgs caur un caur savai universitātei. Savai universitātei arī mēs esam atbildīgi par kvalitāti. Jā. Mēs visu laiku sekojam līdzi, lai viss būtu saskaņā ar mūsu programmu, un tā kā, jo diplomu izdod beigās Rīgas Tradiņa universitāte, un tāpēc šī kontrole ir vajadzīga, lai mēs pārliecinātos, ka kvalitāte ir tāda, kā mēs esam to ieplānojuši. Vai tas ir pēc studentu pieprasījuma, viņi nevar izturēt to augstumu ziemeļos Latvijā. Viņi grib atpakaļ uz mājām, jo Ziemeļvācija, ja ir bišķiņ tā kā vidus, nu, Ziemeļjūrai tuvāk, ir siltāks klimats, ne? Nu labi, tas nav par klimatu, protams. Tik trāk varbūt nav, jā, klimats nav izšķirošais faktors, bet, protams, arī tādas vienkāršas lietas, sadzīviskas lietas, transports, ēdiens, tas, protams, ietekmē. Un tas ir tas mūsu darbs atkal viņiem radīt šeit to nosacīto māju sajūtu. Piederības sajūta, jo atkal jāsaprot, ka lielākā daļa pārliecinoši lielākā daļa no mūsu studentiem nekad nav bijuši Rīgā, nekad nav bijuši Latvijā. Ziemeļa Eiropa viņiem arī vēl mēdz būt tāds. Viņi atbrauc pēdējā augusta nedēļā un tad uks, šitā būs man augstskola un nu, šitā ir tā valsts. Tik traki mēs mēģinām, lai nebūtu, protams, mēs viņiem stāstam un rādam un aicinam iepriekš un tas darbs ar viņiem ir milzīgs, protams, lai viņi šeit nonāktu. Bet jā, kādreiz ir tāda interesanta gadījuma. Bet vai mēs varam teikt, ka caur šo notikumu, ka viņš droši zina, ka šeit viņš brauks pēc kaut kādas daļas pamadzināšanām, un tālāk viņš faktiski atgriezīsies savā vidē, savā valstī, savā valodā, ja, kurā viņš slīpēs savu ekscelenci, nu, ka tas viņu tā kā vairāk faktiski pat motivē doties uz šeieni, ka viņš, jo ja tā padomā, nu tad ar ko atšķirās Heidelbergas universitāte vairs no Stradiņa universitātes, jo abās tad faktiski pusmācība ir angļu, latīņu, nu, labi, laikam latviešu nav, nu, tad arī vācu nāk klāt. Viss tas pats.
Nu, tā īsti nav, jo, protams, ja ārvalstu students grib braukt uz Latviju vai uz jebkuru citu valstu, viņš ir tendēts uz ārvalstu vidi vispār, viņš ir tendēts uz anglisku vidi, viņš ir tendēts uz starptautisku vidi. Nu, viens piemērs mums mēs būtu studenta grupas, kur, ja kopā ir 14 cilvēki, tad viņi pārstāv, teiksim, 8-9 dažādas valstis. Nu, un ko viņi dara? Viņi sapazīstās, sadraudzējās, protams, un mums ir viens tāds labs piemērs bijis, kur studenti katru gadu, beidzot studiju gadu brauc pie viena no saviem grupas biedriem ciemos. Mm-hmm. Nu, tad tā ir Gruzija, Izraela, Vācija, Zviedrija, Somija. Nu, tad sanāk tāda pasaules iepazīšana savā ziņā, nu, vai vismaz Eiropas iepazīšana. Un arī tas ir ļoti liels tāds pievienotā vērtība faktiski tam, ko viņi iegūst no mums. Nu, rektor, nu, es, teiksim, gribētu apceļot visas tās nosauktās valsts, kaut vai pie kursa biedra ciemos. Būtībā šobrīd jau gandrīz no Latvijas studenta viedokļa, vēl bez tā, ka tas ārzemnieks tev ir pie pleca, cita kultūras pieredze un ko, tas lielākais iegums ir, ka tu gandrīz var nepieteikties Erasmusā. Erasmus ir pie tevis atbrauc. Es zinu, ka Erasmus ir tikai uz mirkli, un jums tie ir nu, ilglaicīgi studenti. Bet būtībā pasauli jau sen ir atnākusi pie jums. Protams, jo mēs arī faktiski esam plaši atvēruši durvis. Ja. Ko nozīmē ārvalstnieka apmācība? Nu, mēs jau faktiski tik labi nemaz neesam, ja? Jo mēs rūpējamies par Latvijas valsti. Kāpēc sākās vispār ideja par kaut kādu štādes filiāli? Tiešām, kāpēc? Jā, kāpēc? Mūsu ārstniecības iestādes pateica, ka, diemžēl, kapacitāte slimnīcās, lai izlaistu cauri kvalitatīvu visu šo lielo ārvalstnieku plūsmu, ir ierobežota. Un, protams, mūsu studējošiem ir prioritāra situācija, jo viņi strādās šeit, un viņiem ir šis te prakses jautājums. Nu, galvā, tas ir valsts dibinātāja uzdevums, jums radīt mums jaunus ārstus pašiem. Nākot pretim Latvijas valstī, atradām šo iespēju, studējot arī Eiropas lielo universitāšu pieredzi, ka šādas filiāles strādā, un šādas filiāles ir visās ļoti attīstītās Eiropas valstīs. Un pie mums tajā brīdī arī versās šīties štādes slimnīcas vadība. Oh. Tur ir aptuveni 1200 gultas slimnīcas, tā kā lielais mūsu rākus, kur var iziet faktiski visas specialitātes. Un mēs nācam pretim, un līdz ar to, lai samazinātu slodzi Latvijas ārstniecības iestādēm, mēs sūtām viņus uz Vācijas slimnīcām. Jūs to saucat par slodzi ārstniecības iestādēm, ja profesoru trūkumu Latvijā. Protams, ka viens profesors var paņemt, nu tik cik var paņemt. Profesori ir OK, ja, jo Ansi, mēs arī ņemam Vācijas un Zviedrijas un Portugāles profesors darbā. Wow. Mēs septembrī, oktobrī pieņemam darbā vairāk kā 60-70 ārvalstu profesori. Kuri vēl aizvien paliks strādāt kuri Portugālē? Kuri paliek strādāt tur, bet ir mūsu darbinieki, okay. ar kuriem ir darba līgums uz gadu pat vairāk. Kuriem mēs maksājam nu, tādas adekvātas algas, kā tas ir rietumos pieņemts. Nu, mēs jau sen esam rietumi. Protams. Un līdz ar to arī šie ārvalstu viesprofesori piedalās mūsu pētniecības izaugsmē. Viņi lasa arī tādas problēma lekcijas mūsu vietējiem studentiem, brauc vada dažādas apmācības ciklus, kā mēs sakām, workshopus. Tātad pa laikam viņi tomēr ierodas arī šeit. Tas labums ir arī Latvijas studentam, ne tikai tas, ka tu esi Portugālē. Protams, un plus vēl nāk talkā attālinātās digitālās tehnoloģijas, kur arī attālināti var nodrošināt nu, dažādas, teiksim, apmācību modeļus, hibrīdu modeļus un tā tālāk. Bet runājot, piemēram, par ārvalstu studentu izglītību, tas nav tikai caur aģentiem daudzās valstīs atvilināt viņu līdz Latvijai. Jā. Tas ir faktiski ļoti smaga, grūta 30 gadu darba rezultāts. Pirms 30 gadiem Rīgas Stradiņa universitāte sāka apmācību darbu ārvalstu studentiem. Mums ir jānodrošina pirmkārt attiecīgi programmas, kuras ir sinhronizētas ar Eiropas labāko universitāšu studiju programmām. Un mums pēdējo 2-3 gadu laikā mēs esam uztaisījuši absolūtu Eiropas programmu medicīnā, zobārstniecībā, farmācijā, doktorantūrā, pēc kuras mācās arī šobrīd vietējie studenti. Tātad, ka students Latvijā, būdams Latvijas pilsonis, faktiski var izvēlēties pat arī jau studēt Latvijā, bet angļu valodā. Absolūti. Aha. Viņam ir iespēja arī iet un piedalīties jauktajā grupā, un daudzi arī tā dara, un daudzi izmanto šo iespēju. Un otra lieta, kas ir būtiski, ja, ārvalstu studentu izglītībā augsta līmeņa pētniecība, un trešā viesprofesora klātbūtne. Nu jā, tas tā kā ir faktiski mēs veram durvis un tiešām arī sekojam, lai tā kvalitātes latiņa būtu augstāka,
Nevis zemāk, kā tas ir. Tas vairs nav tikai tā, es atvainojos par tiešo pirms 10 gadiem, kad mēs runājam par kaut kādu tur eksportu. Patiesībā tas jau ir jau veselā savstarpēji labu ietekmju kamols, var teikt, kā tas strādā. Nu, un tagad objektīvi jāizmēra, kā tas strādā pret studentiem. Mēs gājām ciemos pie studentu asociācijas. Ārvalstu studentu asociācijā, protams, ir gan no Indijas un Šrilankas, gan no Vācijas un Norvēģijas un Portugāles studenti. Bet tad, lūk, kā viņi jūtās šajā neparastajā, priekš mums līdz šim neparastajā piedāvājumā. It makes a lot of sense for a lot of the non-EU students to come here and study because then we have a valid degree that allows us to work almost everywhere in the world and if not that expansive maybe just the EU. And that really helps us in future job prospects. Another benefit of studying here in RSU that we realized is the amount of amenities we have or the amount of resources we are made available to us while we are studying. One of the most premier ones we have is of course the simulations at our medical technology center where we kind of have a lot of instruments or machines that allow us to practice real life situations without harming any real life patients, which is quite nice. Another benefit is the quite large international community. From my association, we represent around 24% of the total number of students here, because those are all international students, of course. And that large representation allows us to create or do what we would like in terms of student representation or recreational activities. For example, from our association, we have around 36 different groups. These are either national societies, which means like an Asian center or a German center of students that do their own cultural activities or games or so on and so forth. The other group is academic society, so if you're interested in any specialties, you can join there and learn some more or get into the specifics of your speciality. And the third is, of course, the sports groups for recreational. So it's not really just for pro athletes, it's for everyone to just have or meet friends and have a great time. Positive attitude and mindset from my peers and colleagues and teachers helped me to be where I am today. I still remember there was this time of COVID when I came here and 2 years down COVID and we were still in lockdown and studies were online, but trust me, teachers here tried their best to give us what they already give on site and it was never a letdown, even in studies or in participation during the classes. The best thing here at RSU is that the global international exposure, which I think I would have never got if I would have been at my home country. Here we collaborate with different societies and both international and national because we have different cultural and ethnic backgrounds. It brings out different ideas which we could have never thought about. After moving on from gynecology society to neurosurgery where my actual interest lied, I collaborated with Latvian society where we had speakers from Germany and all other parts of the world. Because of RSU, I have got this opportunity to have neurosurgery placements in US for 3 months and internal medicine for 2 months. Māri, tur ir kaut kāda īpaša vide, man liekas, kurā šis cilvēks nonāk, pat varbūt negribot. Agrāk, man liekas, cilvēks skrēja pēc šīs starptautiskās pieredzes par malu malām, tur mēs uztraucamies, nu tad viņi aizbrauc uz ārzemju augstskolām, tad viņi tur paliek un tā. Sanāk, ka tas mutulis, tas viss ir jūsu, nezinu, fojē, jūsu futbola laukumā, jūsu ēdnīcā, jūsu, protams, lekciju zālēs. Jā. Protams, jā, mēs katru dienu ejot cauri vestibilam ļoti daudzas valodas varam dzirdēt, tā ir liela privilēģija. Laiku pa laikam organizējam atvērto durvju dienas, un tad mēs cilvēkiem tā arī sakam, jūs izejiet, pāriet pāri no vienas stūra uz otru, jūs nedzirdēsiet četras dažādas valodas, vācu, zviedru, somu, droši vien itāļu, nu tad kaut kas nav kārtībā. Izslēdziet austiņas, tad jūs vienkārši esat mūzika aizklausījies. Jā, tieši tā, tā kā nu, tā starptautiskā vide ir tas, kurā universitāte dzīvo tik daudzus gadus jau, un nu, mēs, protams, no tā
tikai varam plaukt un zelt un iegūt. Labi, es saprotu, ka jūs satiekat studentus, bet visdrīzāk no šī mutuļa gūst patiesībā taču arī profesori. Nu, tie mācības spēki, ka viņam ir viss, ko viņš zina, tagad jāpārliek angliski, tagad jāpiemēro tā programma, jāizskaidro kādam, kuram ir cits kultūras. Cik mēs esam labi, kā nācija, kura spēj izskaidrot citām kultūrām, citām reliģijām, citām izpratnēm, nu šo vielu, kas, protams, ir, vai ne, nu, pamatviela un tomēr. Jā, nu mēs, protams, esam ziemeļnieki. To ir jāsāk, un tādi mēs esam un vienmēr būsim līdz ar to atturīgāk. Jā, jā, jā. Kaut kur kautrīgāk, kaut kur mēs jūtamies neērti atšķirībā, teiksim, no dienvidu valstīm un tam līdzīgi. Stereotips, bet diezgan bieži viņš tomēr sevi apliecina un pierādās. Tas, ko mēs mēģinām darīt un uz ko mēs virzam students, mēs viņus no pirmās dienas faktiski arī audzinām. Audzinām būt par ārstu, būt par zobārstu, kā pareizi ģērbties, kur ir garderobe, kā var iet laboratorijas un ko noteikti tur nevajadzētu nest iekšā, piemēram, ēdienu un dzērienu. Mm. Viss šīs lietas, tā ir mūsu ikdiena faktiski. Tātad ir arī bišķiņ kultūra šoks, nu Latvijā arī savi noteikumi un Latvijā ir tā un tas ir no studenta puses, kas jāpierod. Jā, nu, bet pasniedzējiem, nu ir taču es nezinu, nu, kaut vai, nu, reliģiskās apstākļi, kur varbūt ir kaut kas jāņem vērā tai pašā vēl aizvien medicīnā. Jā, nu ņemot vērā, ka mums atkal ir studenti no visas pasaules un no ļoti dažādām kultūras un etniskām grupām, ir bijuši reāli gadījumi, kur tiešām nu, profesoriem ir jānāk kopā un jādomā, ko mēs tagad darām, kā mēs indiešu studentam ar čalmu, ko mēs darām ar viņu lekcijās, kā viņš iet pie pacienta, vai viņam kaut kas ir uz tās čalmas jāliek virsū vai nē. Tā kā, protams, tā ar domu, lai viņš tā kā it kā nozīt nenobiedētu ne pacientu. Tas, kā viņam ir jāizskatās kā ārstam, vai šī galvasaga ir pieļaujama viņam kā ārstam, ja, bet jo viņa ir, nu, nav teorētiski sterila, ja nav nosekta. Jā, nu, lai gan zinot, viņus tur viss ir ārkārtīgi sterili, pat vairāk ir atkal tāda kultūras īpatnība, kas viņiem ir ļoti rakstura. Nu, bet tas ir kā mūsu aizsprieduma, ka mēs domājam, ka viņam varētu būt savādāk. Protams, bet arī par tiem pašiem profesoriem runājot, protams, mēs arī augam un mācamies, nu jau kā rektors teica 30 gadi. Ir pasniedzēji, kuri tieši tik ilgi arī mācā ārvalsts studenti, tā kā nu, mums tādi ļoti jaudīgi pasniedzēji ir gribētu teikt, bet protams, tā ir tā divvirziena iela. Mēs mācamies viens no otra arī dzen vēl tagad un tanī brīdī, kad jūs kādam teiksiet, nu es zinu vispār ārvalsts studentiem, man vispār nekas nekad nepārsteigs. Nu, ar garantiju, nākamajā dienā būs viens vai divi gadījumi, kad jūs vienkārši sapratīsiet, ka kaut ko tādu es neesmu redzējis, vai neesmu pieredzējis, vai neesmu sapratis. Vēl ar ko mūsu universitāte ir absolūti unikāla, es domāju, ka Latvijā tādas citas nav, ka katrs mūsu pasniedzējs, kurš strādā ar ārvalstu studentiem, ir izgājis angļu valodas testu. Oh, jā. Un tā ir viena no lietām, ko mēs stāstam mūsu reflektantiem, ka jūsu angļu valodā jābūt ļoti labai. Kāpēc? Tāpēc, ka pie mums pat profesori mācās, un pie mums pat profesori liek eksāmenus un pierāda, ka viņi ir spējīgi ar jums strādāt. Ja? Un tad kādreiz vēl no ļoti seniem laikiem mēs prasījām britu studentiem, nu kā tad ir ar to mūsu angļu valodu? Viņi teica, nu viss ir labi, viss ir kārtībā. Šobrīd mēs zinām ar dokumentiem, ja, ka mums ir vismaz B2 C1 angļu valoda. Wow, nu es domāju, ka pārsteigumi būs arī jums nākamajā pēc reklāmas pauzes daļā, gluži vienkārši tāpēc, ka iedomājieties pat no tādām valstīm kā tiešām Skandināvija, Izraela, tam, tā kā, kas vispār ir diktējuši šajā zinātnē, varbūt tos standartus izrādās brauc pēc zināšanām un standartiem un prasmēm šeit uz Rīgas Strādiņu universitāti. Studijas rītdienai vai piemēram tikai ar vienu piemēru Strādiņu universitāti un Strādiņu universitāte nav tikai medicīniska, Strādiņu universitātē ir arī starptautiskie dažādi rakursi arī dažādās citās jomās un tieši tāpēc es jums kā dāmai, kura pārsvarā zina šo, nu, klīnisko studentu, bet es gribu prasīt, nu cik vispār pasaulē Nu, ir kaut kāds iemesls, kāpēc cilvēki līdz šim šos 30 gadus pieņēma lēmumu, es braukšu uz Strādiņu universitāti studēt. Tas bija viņiem bija bišķi lētāk nekā Londonā, ja skatās no Indijas vai Šrilankas. Viņi dabūs Eiropas diplomu. Un tagad lietas ir nomainījušās. Šie studenti skatās jau uz Strādiņu universitāti kā uz vietu, kur es dabūšu Latvijas diplomu, tur būs kvalitāte, tur būs kā. Tas nav tikai par, nezinu, bišķiņ zem cenas. Nu, kā agrāk visdrīzāk ir rēķina ar Londonu salīdzinot. Nu, sanāk lētāk vai ne Rīgā? Noteikti ir arī par kvalitāti. Un arī šī, nu, mēs dzīvojam informācijas ļoti straujā aprites laikā, kad tas ir no mutes mutē. Tas nav tā, ka vienkārši iet kaut kādos topos skatās, bet šī informācija ļoti ātri
apritē starp studentiem. Un tāpēc mums ir jau par šo kvalitāti jābūt ļoti, jātu ļoti augsta šī latiņa, lai viņiem būtu vēlme braukt pie mums. Un katru gadu šie ārvalstu studentu skaits pieauga. Tādā līknē. Un arī tā dažādība. Man liekas, ka līdz šim mēs domājam tā, nu, vācieši, nu, un tad tie no Indijas un Šrilankas, tie, kurus vizuāli mēs uzreiz atpazīstam kā ārzemniekus. Bet pats bāja skatās uz to valstu daudzumu, uz tiem nacionālajiem karodziņiem. Kā viņi noķers starp tūkstošiem universitāšu, kaut vai šai kontinentā vien, viņi noķer Rīgas Stradiņu universitāti? Kā viņi to izdara? Kā jūs plakātus pakarat Hamburgā uz ielas? Lūdzu! Jā, nu, protams, tie veidi un tie darba pieejas ir dažādas, bet es piekrītu Ievai pilnībā, ka ļoti svarīga ir reputācija. Tā ir tā kvalitāte, viņas iet šā vārdu iet kopā. Tā nevar, bez tā nevar. Un mums reputācija, tā ir pašā atkal Vācijā, Zviedrijā jāpiemin, jo tās ir mūsu lielākās valsts. Tā ir izveidojusies, nu, piemēram, vēl viens piemērs, kad Zviedrijā ir tāda valsts iestāde, kas saviem pilsoņiem ārvalstīs maksā Jā. Daļu no studijām, tad subsidē, kas pēc tam ir jāatmaksā, nu, kā kreditēt. Tā. Un šī iestāde mums ir oficiāli devusi ziņu, ka mēs esam, nu, jau kādu laiku lielākā ārvalstu augstskola Zviedrijai, kur Zviedri apgūst izglītību, jebkura veida izglītību, ne tikai medicīnas vai zobārstniecības, tā kā, nu, tas rāda to mūsu līmeni un to mūsu vietu, jā. Bet viņiem vienkārši ir kāds, ka vēl interesanti. Jā. Jo kādreiz Rīga bija lielākā Zviedrijas karalistes pilsēta, varbūt viņiem ir interesanti vienkārši. Nu, ja tur ir kaut kāds knifs, nu, viņiem taču galu galā, ja ir interesanti, tad brauc uz siltām zemēm, ja tu pats esi jā, no Zviedrijas. Jā, fakts, nu, izstādēs gadās, piemēram, ka ir Latvija vai blakus mums tava Austrālija. Mm-hmm. Ļoti reklamē zelta krastu, kā vieta, kur mācīties. Mums īsti zelta krasta nav, mums ir cits lietas. Mm-hmm. Bet, piemēram, arī vēl pagājušajā nedēļa izstādē Austrijā bija iespēja redzēt, kā mēs izskatāmies uz citu fonu, kur ir Vācijas augstskolas, Lichtensteins, Austrijas, nu, un tad Latvijas. Nu, tad palieliet sevi. Esat netipisks latvietis. Nu, kā jūs izskatāties? Nu, kad viņš jā. Iet tas students, viņš ir 12. Klasē, viņam ir jāpieņem tas lēmums kopēc dažiem mēnešiem, uz kurien sūtīt motivācijas vēstuli. Kā viņš vērtē jūsuprāt? Nu, labi, nu, Rīga Stradiņa universitāte, okay, nu, kaut ko, nu, vai viņš zina, kas ir Stradiņš, kura vārdā ir nosaukta universitāte? Nu, nē. Viņš nezin, protams, arī vēl viena lieta, ko mēs stāstam un rādam. Tad, kad studenti atbrauc pie mums uz atvērto durvīm, viena no pirmajām lietām mēs iedodam viņiem pirmo latviešu valodas vārdu, kas ir jāgūst, tas ir Stradiņš. Izstāstam, kā izrunāt eņu neš, lai cilvēki apmēram redzētu, kas mēs esam un no kā šī vārda veidojas. Pat līdz tādām vienkāršām lietām. Jo viņiem, protams, nav izpratnes un nav zināšana, bet ja viņi ir atbraukuši šeit, un mēs te cenšamies dot kaut ko pretī, protams. Un mēs izskatāmies, es teiktu, kopumā labi. Tā atkal ir šī reputācija Vācijā. Es gribētu teikt, ka mūsu lielā daļā reģiona zina, tāpat Itālijā, Ziemeļos, tāpat noteikti Zviedrijā, Somijā, Norvēģijā. Mēs esam pazīstami, un tas ir tas prieks, teiksim, esot izglītības izstādēs, dzirdēt, es zinu par Rīgu, vai kā man bija pagājušajā nedēļā viens gadījums, kur puisis saka, jūs neticēsiet, bet burtiski pirms pāris dienām mani vecāki ar draugiem, kas ir ārsti, runāja par to, kur man mācīties, un ziniet, Rīgas vārds parādījās, un tas ir Austrijā. Tas nav gluži Lietuvā, Igaunijā, kā mēs varbūt domāt, kā latvieši, vai ne? Tas ir tas prestižs, kas iet pa priekšu, tas kaut kur ir gaisā. Jā, un tā esmu mēs, un tā ir viņš, un mēs runājam par Stradiņu universitāti par to kvalitāti. Rektor, tas skan dīvaini, ka universitātei tā kā mūsdienās jāpierāda, un tomēr ir kaut kāds pat iekšzemes koproduktā izmērāms labums, jo, nu, vienkārši, ja Austrijā divu ārstu ģimenē viņi domā nevis pāri kalnam uz Itāliju sūtīt savu dēlu, bet pāri septiņiem kalniem uz ziemeļiem, nu, tad tur ir kaut kāds plāns. Tātad Latvijas valsts no tā vairāk iegūst, nopelna, ka jūs, jo jums ir plašāks, tas ir kaut kāds limits, ja jums varat tikai sapņot ar visiem kontinentiem pa filiālei. Ansi, mēs jau nevaram faktiski paņemt visus, kuri jā. Gribētu, ja? Ak, tā. Jo, no tāpat arī Rīgas Stradiņa universitāte šobrīd pārdzīvo sarežģītu posmu, ja, jo bija Covid krīze un tagad energoresursu krīze un karš Ukrainā un tā tālāk. Ja? Un ja kādam liekas, ka vienkārši mēs tā kā lielai alu smucai pataisām kloķi vaļā un paņemam vairāk, piemēram, viens 30-50 ārvalstu students, lai nosektu finansiāli šo te krīzes smago posmu, tad tā tas nav. Jo arī mums, lai saglabātu labu kvalitātes studiju programmām, ir cilvēku resursi, kā jūs teicāt, profesori, jā. Protams, ne tikai profesori, arī nu, visos līmeņos. Pētniecība, infrastruktūra, tur visam ir savas robežas. Tāpēc šāda studenta skaita kāpināšana ir jāizdara ļoti pārdomāti,
ļoti lēnām, tad, kad mēs esam kvalitatīvi tam gatavi. Kāpēc štāde izvēlējās, piemēram, Rīgas Stradiņa universitāti? Viņi teica tā, ka vietējā municipalitāte, diezgan liels reģions netālu no Hamburgas, viņi skatījās reputāciju. Viņi skatījās divas lietas. Pirmkārt, reputācija. Mēs 6 gadus esam reputācijas līderis Latvijā, atbilstoši Kantar datiem un starp visām augstskolām. Tas ir kaut kur izskanējis arī Vācijā. Un otrs, cik kvalitatīvi sagatavoti mūsu absolventi Vācijas darba tirgu. Jo pa 30 gadiem viņi jau redz to rezultātu. Jā. Un faktiski viennozīmīgi viņi teica, jūs esat pirmie Eiropā, otrie ir Debrecen, trešā ir Kārļa tātad universitāte Prāgā. Tātad nevis jūs brauciet pie viņiem ciemos, sakiet, nu kā būtu, ja būtu, mēs te skatāmies pēc filiāles. Viņi jums zvana un saka, paklau, jūs mums izskatāties tie, kurus mums jau sen vajadzē. Viņi nevis iet pie blakus, pie Hamburgas universitātes un saka, mēs gribam būt jūsu kaimiņu nu, pavalsts filiāli. Bet viņi iet pie... Nu, tas vienkārši ir tā, man liekas, jāpiefiksē šis mirklis. Kaut kas tāds liekas neticams pirms desmit gadiem. Jā, viņi nāk pie mums, un mēs arī esam atvērti šim piedāvājumam. Protams, ja šodien mēs sakam, ka mums ir filiāle, būtībā mums ir pilotu projekts. Jā. Filiāle oficiāli nav atklāta, bet mums ir pirmie 9 studējošie, 20. Un tūlīt brauks vēl 12, ja? Un mēs viņus kāpināsim. Tajā pašā laikā mēs visu laiku mēram atgriezniskos saiti, ja? Kas notiek ar studiju procesu, kas notiek ar pasniedzējumu, kas notiek ar pētniecību, ar simulāciju, digitalizācijas tehnoloģijām šajā štādē. Un mēs visu laiku koriģējam. Nu, tas ir tāda pilots, kur vienlaicīgi iegūst kaut ko, tajā pašā laikā arī mācās un ir iespēja izlabot kļūdas. Tad, kad būs filiāli, tad, kad sāksies lielā plūsma, un mēs plānojam vismaz 30-50 studentus gadā sūtīt uz štādi, ja, tad faktiski nu, mums jau vajadzēs nodrošināt šo te plūsmu. Un šī plūsma, mēs arī domājam tieši koncentrēti, iet ar saviem aģentiem, iet ar saviem nu, Vācijas darba devējiem, mūsu kolēģiem, šajā reģionā. Varbūt, ka tur viņi dzīvo, tur viņu ģimenes, varbūt tur tie bērni, kuri pēc tam vēlās atgriezties savā rajonā, pie saviem vecākiem varbūt netālu, ja, organizēt šo dzīvi. Un tā tas veidojas. Nē, protams, tas ir viņu brīžu tiesības. Ieva, man ir dažas bildes no tās jūsu atklāšanas reizes, ja, bet, nu, būtībā, noslēdzot līgumu ar štādi, jūs tā kā atverat durvis arī pasaulē, un, ja tā skatās tādā Eiropas geogrāfijas līmenī, no Hamburgas, no tās štādes, līdz Rīgai ir gandrīz tikpat tālu, kā līdz, piemēram, Minhenai, turpat Vācijas lejā, vai ne? Kad 1000 kilometri. Tātad, nu, tas vienkārši ir drīzāk mūsu galvā aizspriedums. Tam vācietim sinev ir skaidrs. Viņš brauc tur, kur ir, nezinu, kvalitāte par to cenu vai kaut kas cits. Mēs tikai domājam, kā tad viņš tā šķērso robežu. Nē, es arī paturpināšu par iepriekš par šo zvanu. Tā ieši tāds bija zvans pirms nu, jau vairāk kā 2 gadiem. Tādas mani zvanīja, viņi teica, mēs esam dzirdējuši par jums. Mums ir kādam no kolēģiem bērns mācies. Jā. Mēs gribam uzsākt sadarbību. Un tad pirms tiem 2 gadiem mēs uzsākām tīri šo praksi veiktu pēdējā gadā, jo tajā šie pēdējā laika pagāja Covid zīme, un tādas lielas attīstības iespējas nebija prioritātes slimnīcām, un koncentrējamies uz pašu svarīgāko. Un tagad palika mierīgāk laika, tad arī viņi izteica vēlme sadarbību paplašināt, un tad mēs bijām atvērti. Un jo viņi jau bija redzējuši mūsu studentus praktiskā darbā, viņi jau paši arī bija ne tikai no citiem dzirdējuši, bet praktiski redzējuši, kā strādā. Bet kā 75 gadus kopš otrā pasaules kara beigām štādes šī lielā slimnīca bija iztikusi, tā teikt, bez kontaktiem ar universitātiem, viņi vienkārši pārtrauca ar kādu un sāka ar jums kvalitātes dēļ. Nē, viņi sadarbojās arī ar Göttingenes universitāti. Kas arī nemaz nav tik tuvu. Göttingen ir diezgan tālu no štādes. Ir diezgan tālu, un viņi ir ļoti prestižs šajā rajonā, arī ar Hamburgu, un viņiem interesēja arī to plašāk šo darīt. Viņi nav pārtraukši neko, viņi strādā arī kopā ar universitātēm, kā viņi skatās uz šo sadarbību un pagaidām šī. Kas nozīmē, ka jūs jau tiekat salīdzināts plecu pie plecs ar, nu, var teikt, labākajām vai skaļāk dzirdamajām nu, Eiropas universitātēm. Jā. Ko tas nozīmē no valodas viedokļa? Mums te vācu valoda nav baigi populārā Latvijā, vai ne? Visi zina automātiski angļu valodu, nu, vienkārši zina un viss, un tad skatās uz franču, uz spāņu, uz kādām. Bet pie tādas sadarbības intensitātes un tādām lietām, tad jau varbūt pusi vajag nevis angliski lasīt lekcijas teorētiskajā daļā pirmā, otrā kursā, bet vāciski.
Nu, pagaidām mums programma ir licencēta angliski, jā. Un arī šobrīd vācu studentiem šis ir ļoti pieņemam. Un atkal savukārt Vācijā viņam aizbraucot praksē, viņam var ļoti labi saprast jā. To pacientu, kā runā, skaidrot, viņam nav šī bariera, kas ir atkal plus savukārt. Un latviešu students, kurš dzird, ka viņa alma mater ir iespēja, jo ir, mēs sūtīsim studentus uz. Tas jau nenozīmē, ka tikai vācu pavalstniekus. Tie varētu būt arī Latvijas pilsoņi, kas brauks pieredzē uz nu, šo konkrēto lielo universitātes slimnīcu. Es Ievai palīdzēšu. Lūdzu. Negribu izņemt vārdus no mutes, ja? Bet faktiski, Ansi, mēs esam vērsti uz industriju Latvijā. Nu, mūsu uzdevums ir Latvijas tirgums primāri. Tajā pašā laikā arī Latvijas studentiem ir jāredz, kas notiek ārvalstu klīnikās, iespējams jāaiziet prakses. Nu, protams. Un šeit mēs atveram ļoti plaši Erasmus Plus. Un Erasmus Plus šodien ir tā, ka mēs noslēdzam pat līgumu ar jebkuru universitāti pasaulē, kur viens students vēlētos. Kur viens students vēlētos, un viņš dodas tur, kur viņš vēlās. Un šie cikli ir tiešām 3 mēneši, 6 mēneši. Tā kā es domāju, tur ir absolūts līdzsvars, jo, piemēram, štādes projekts ir Vācijas tirgumu orientētu studējošo piesaiste šīm te vakancēm medicīnā. Tas nav vienkārši tāds turisma brauciens ķeksītim, jo mēs esam solījušies arī Vācijas darba devējiem, ka mēs rūpēsimies, tāpēc mēs arī tagad Vācijas Baltijas tirdzniecības kamerā esam uzņemti un protams, izglītības eksporta, bet tas, ko mēs pa Vāciju, piemēram, šobrīd runājām, 3 gadus atpakaļ man bija iespēja uzstāties arī vienā tādā augsta līmeņa Somijas pasākumā, kur Somijas izglītības ministrs teica, Rīgas Straudiņa universitāte ir mūsu 6. Somijas universitāte, jo mums tajā laikā mācījās vairāk kā 140 studenti no Somijas. Tā kā nu, tā kvalitātes latiņa, faktiski mēs esam pielīdzināti Vācijas Skandināvijas universitāti. Māri man sažņaudzās, jo tas nozīmē, ka mana meita, kur varbūt gribētu iestāties uz universitāti, nemaz netiks iekšē, jo tur būs pilns ar ārzemniekiem priekšā. Un rektors tikko teica, ka nav bezizmēra vietas. Vienkārši ir kaut kāds nu, labums šai nu, proporcijai, kad lūk, katrs ceturtais ir ārzemes students. Jo vairāk, jo labāk. Rīga jau izsenis ir Hanzas pilsēta, ir starptautiska pilsēta, ir ostas pilsēta. Nu, tam visam tas ir tik dabiski. Un tomēr vienā mirklī dažiem var rasties iespējas ārprāts, vai drīz manā paša Straudiņa universitāte nebūs grūtāk iestāties nekā tur, Hamburgas vai kādā Nīderlandes universitātē. Ne, tāda laika droši vien, ka nepienāks, jo mums apmācība notiek divās valodās, attiecīgi ir iestāšanās, ir divās atsevišķās plūsmās. Studenti tiek savā ziņā nodalīti. Tad, ja tu plāno mācīties latviski, nu, tad tu stājies nosocīt latviešu uzņemšanā, latviešu valodas uzņemšanā, ja tu plāno startēt angļu programmā. Attiecīgi viss notiek angliski, un ir bijuši arī tādi interesanti gadījumi, ka mēs ar Latvijas pilsoņiem runājam angliski, jo Latvijas pilsoņi arī nevienmēr vairs ir latviski runājoši. Oh, arī tādi gadījumi, protams, ir bijuši tagad mūsu dzīve ļoti interesanti. Nu, kaut vai tie paši ārzem latvieši, kuriem ir dubultā pilsonība, viņi jau var izmantot šo fenomenu, šīs divas pases, un sev par labu to vērst. Bet universitāte katru gadu strādā, protams, katru gadu tiek noteikts tas studentu skaits, ko mēs piesaistam. Gan valsts budžeta vietām, gan ārvalsts studentiem. Līdz ar to tas nav tā, ka pēkšņi vienā brīdī ārvalstnieki pārņems universitāti. Absolūti nē. Kā rektors teica, mēs strādājam Latvijas tirgumu primāri, protams. Un tomēr, nezinu, renesanses laikā, kad vispār medicīnā drīkstēja vairāk beidzot, tas viss sākās Itālijā. Izraela, augstākās tehnoloģijas, kas vien vispār ir izdomātas, vēl tikai iedomātas, viņas jau ir Izraēlas slimnīcā un ko. Un tieši no šīm arī brauc pie jums. Man liekas vienkārši, es laikam gribētu, ja studētu medicīnu, braukt uz Izraēlu studēt, nevis Izraēļu brauc pie jums. Kas ir šīs valsts? Kā viņas, nu, tieši šīs konkrētā buķete? Nu, par Šrilanku un Indiju laikam ir tā, apmēram skaidra tā viņa loģika, vai ne? Kā viņa šeit nonāk, kā viņa te paliek, tad aizbrauc mājās, tur ir savs. Bet, nu, šīs, kuras mēs līdz šim cēlām augstāk par sevi, sanāk, ka viņas ir vienā līmenī ar mums. Nav augstāk. Ja no Šrilankas mums ir ļoti maz. Jā. Bet no Itālijas un Izraels tas ir arī par jautājumus par reputāciju, kvalitāti, un tas ir no ģimenes uz ģimeni.
kur runā un sarunājās un ir bijis laba pieredze un arī mēs arī esam atvērti viņiem piedāvāt kaut ko labāku. Tā pašā Izraēlā mums ir bijušas kliniskās apmācības, lai viņiem būtu iespēja ar tur būt un mācīties šeit. Arī Itālijā mums ir bijuši cikli kliniskie, tā kā mēs rūpējamies par viņiem. Bet, nu, ja tā drīkst teikt, jums jāsagana tā profesūra mazliet, ja? Un viens profesors ir no Izraēlas, otrs no Itālijas un trešais no Vācijas. Un kā viņi savā starpā arī, tas jau visdrīzāk arī Latvijas mācības spēkiem iedod kaut kādu tādu, es nezinu, tā kā konkurences sajūtu, ka ir jau vēl kāds cits. Sans izstāstīšu, nu, ja? Jūs jau pats taču esat mācības spēks. Es jau neesmu atzisis no valsts prezidenta vizītes Izraēlā, kur bija vasara. Jā, mūžīgā vasara varētu ziemas, ziemas augstumā un sniegā. Ja? Faktiski mums ir 47 Izraēlas studenti, tas ir daudz. Un tajā pašā laikā mums ir 8 Izraēlas viesprofesori pie mums pastāvīgā darbā. Nav tā viens no Itālijas, viens no Izraēlas. Mums ir 8 un ir 2 klīniski apmācību centri un tagad ir trešais. Mēs arī noslēdzām tādu ciešu sadarbības līgumu ne tikai studentu un pasniedzēju mobilitātei, bet arī pētniecības attīstībā ar Šibas medicīnas centru Izraēlā, kurš ir viens no 9. Labākā pasaules slimnīca un labākā pētniecības iestāde veselības aprūpē. Faktiski, tā integrācija daudz dziļāka, viņa nav tā, tur viens tur un viens šite, ja? Tur ir jau organizēta plūsma, jau sadalītas kompetences, kopēji zinātniski projekti, kopēji zinātnes centri, un faktiski tā ir sadarbība. Tā nav tikai par studentu apmācību, tā jau ir par zinātniskiem formulējumiem, par nākamajām Nobel prēmijām, par nākamajām atklātajām zālēm vai izdomātiem implantiem vai kaut ko tādu. Visos līmeņos, ja varētu teikt visos līmeņos, tā ir gan pētniecības sadarbība, gan studentu mobilitāte, pasniedzēju mobilitāte, zinātnieku mobilitāte, kopēji zinātniski projekti, šie paši Horizon projekti. Ja? Tas ir tagad autoimūno slimību kopējs centrs ar Šibas universitātes šo te zinātnes struktūru, ja? Rīgas Stradiņa universitātei. Tā kā faktiski, nu, ja mēs metamies riktīgi peldēt, tad mēs peldām no visas sirds. Ja? Bet tā tad sanāk, ka, nu, ja līdz šim uz šo brauc kā uz augstskolu pēc apmācībām, jūs sakat kvalitatīvām un kā, tad jūs ar šo starptautisko sadarbību drīz ieiesiet arī, nu, tajā, nu, kā saka, ka nākamais Nobels mums būs medicīnas zinātnēs. Ja? Es pa to Nobeli tā negribētu teikt, ja, jo mums tas valsts atbalsts pētniecībai ir tik niecīgs, ja, un mums kā zinātnes universitātei, nu, vismaz 10 reizes vajadzētu palielināt, ja, jo mēs to varam apgūt un arī dosim rezultātu. Kaut gan mūsu reitings, mēs esam Times Higher Education otrā vietā Baltijā uzreiz aiz Tartu universitātes. Kura, kā zināms, ir gadsimtiem sena medicīnas augstskola. Ar budžetu 210 miljoni gadā, un mūsu budžets ir 5-6 zemāks. Ja. Tāpēc, nu, ar šo te iesaisti, ar mūsu darba spējām, ar mūsu ārvalstu studentu apmācību, internacionalizāciju un pētniecības attīstību, nu, mēs augam. Bet, protams, mēs ļoti gaidām arī valsts adekvātu palīdzību, lai mēs varētu attīstīties kaut vai pētniecības attīstību. Bet, ja mēs tā, nu, pavisam vienkārši pasakam, agrāk mēs teicām, augstākās izglītības eksports, ar to saprotot, students atbrauc un klausās faktiski mūsu profesoru zināšanas. Šobrīd sanāk, ka mēs šo profesoru dažreiz jau sūtīsim kā vieslektoru uz lūk filiāliem vai citiem sadarbības centriem, varbūt pat zinātniskiem mērķiem, nevis tikai studenta apmācībai. Dažos gadījumos mēs aicināsim profesoru, kurš vispār pat latviski nerunā, viņš vienkārši ir jūsu profesors no, nu, kaut vai Izraēlas. Un tā, mēs nonākam kaut kādā tādā pilnīgi citā starptautiskā aprits ciklā, augstāka jau vairs nav. Jūs esat tur uz tā augstākā Ansi, plaukta. Bet visi domā Latvijā, kas ir profesors, ja, Latvijas augstākās izglītības sistēmā. Pirmkārt, sirms. Ja, nu, piedot, jūs arī esat profesors un sirms. Jā, otrkārt, iespējams, Alzheimers. Jā, tik tālu. Treškārt, atkārto automātiski to, ko viņš ir lasījis pirms 20 vai 10 gadiem. Ja. Mūsu profesors, ja, šobrīd, kad tiek vēlēts vai pārvēlēts savā amatā, ja, viņš ir pirmkārt Latvijas zinātņu padomes eksperts. Ja, viņam ir jābūt ar pētniecību, ar starptautiski citādām publikācijām. Viņam ir jābūt nozares līderim, gan Latvijā, gan starptautiski atpazīstamam. Mūsu profesori brauc un operē ārzemēs, mūsu profesori konsultē ārzemēs, mūsu profesori uzstājās ar lielām ielūgto spīkeru lekcijām pasaules Eiropas kongresos, tikai tādā ziņā,
faktiski Rīgas Stradiņa universitāte var kļūt par profesoru, un ja kādam liekas, ka te ir nu, kaut kāds, es atvainojos, nu, kaut kāds atpalicis reģions, galīgi tā vairs nevar likties. Ja? Tad es gribētu teikt, ka mūsu profesori daļa strādā daļu laika ārvalstu universitātēs un daļu laika Rīgas Stradiņa universitātē. Ja? Un līdz ar to... Un tas ir normāli. Šie te, es gribētu teikt, 5 gados mēs esam palielinājuši ārvalstu viesu profesoru skaitu par 250%. Oho. Šobrīd katrs piektais mūsu Rīgas Stradiņa universitātes viesu profesors ir no ārvalstīm. Katrs piektais no profesoriem vēlētajiem. Tātad, nu, iedomāsimies, ka faktiski tā ir startautiska vide. Gan modernā apmācībā, gan modernā simulācija, gan digitalizācija, gan dažādas ekosistēmas un tā tālāk. Ja? Šo to no rektora jūs pieminētajiem vārdiem, kā piemēram simulācija un ekovide un tādēm, mēs jau esam runājuši šī raidījuma cikla citos raidījumos. Meklējiet to xtv.lv mūsu tātad, internet bibliotēkā, bet arī dzen, mums vēl priekšā pāris tikšanās reizes, lai paņemtu lūk Stradiņa universitāti kā piemēru un izprastu, kā šī starptautiskā lieta strādā, kā labums, kā kvalitāte. Un, protams, arī kā iemesls varbūt izvēlēties jau drīz visam drīz, kad būs jāizvēlas pavasarim tuvāk, kur studēt. Jādomā, ka daži jau šo izvēli izdarīja pēc šī raidījuma, vai ne tā. Tiekamies atkal pēc pāris nedēļām. Uz redzēšanos!